Šī speciālo spēku vienība tika izveidota pirms pusgada, kopš tā laika veikusi kaujas uzdevumus Donetskas apgabala Klišķīvkā, Luhanskas apgabala Makīvkā, bet šobrīd Līmanas apgabalā. Svarīgākais kritērijs uzņemšanai vienības rindās ir motivācija, viss pārējais tiks iemācīts. Oleksijs, kurš tagad ir vienības komandieris, iepriekš bija uzņēmējs. Krievijas pilna mēroga iebrukuma sākumā viņš brīvprātīgi pieteicās aizstāvēt Ukrainu. Kolektīvs sadarbojas labi, saprotam viens otru no pusvārda, un man ir maksimāla pārliecība, ka pildot uzdevumu būšu maksimāli piesakts. Oleksijs stāsta, ka vienībai pildot kaujas uzdevumus Klišķīvkā, ienaidnieks izmantojas arī ķīmiskos ieročus. Mēs bijām na одній з позицій, це була пріоритетна позиція для ворога. Tā bija ienaidniekam prioritāra pozīcija, un, lai mūs padzītu, viņi izmantoja artilēriju, papildus ugunsspēku. Tas viņiem nepalīdzēja, centās nodedzināt pozīciju, kas arī neizdevās. Lai mūs izstumt no pozīcijas, izmantoja ar ķīmikālijām aprīkots dronus, mums diviem kļūst slikti. Kad neatrodas kaujas laukā, vienības karavīri trenējas šādi. Viņiem jāspēj novērtēt situāciju un dažu sekundžu laikā jāiznīcina ienaidnieks. Praktizē kaujas paņēmienus un pozīciju ieņemšanu, kā arī atkāpšanos. Cilvēki frontē izsīkst, viņiem tiek dots minimāls laiks, lai atgūtos, ja viņi jūt, ka var turpināt strādāt 2, 3, 5 dienas. 5 dienas ir greznība, pēc tam jūs dodaties atpakaļ un veicat kaujas misijas. Paula Koškina, Latvijas televīzija.